komiteja darba kārtībā mums 8 punkti, papildus jautājumu nav par darba kārtību, kādam iebildumi, jautājumi, būs balsojumi. Par īpašumu Tilo kalnu 5A domājumu uz ārzemes apstiprināšanu. Iepriekšējā domas sēdē tika lemts par to, ka Ogusnovi pašvaldībai piedarošās nekustamā īpašuma domājumās daļas Zilo kalnu prospektā tiek nodotas atsevināšanai, pārdodot par brīvu cenu un uzdotas organizēt šī īpašuma novērtēšanu. Uz šo brīdi īpašums ir novērtēts, vērtējums pievienots jūsu materiāliem, saskaņā ar vērtējumu pašvaldībai piedarošo domājumo daļu cena ir 10 900 eiro. Sagatavots lēmuma projekts par cenas apstiprināšanu un attiecīgi uzdot slēgt līgumu ar 20. martā domas lēmumā norādīto kopīpašnieci. Uz jautājumu? Ja šim sadzīt uz domas sēdumu balsojumu. Par kredītniekiem nopsinot pašvaldības projektiem.